Viņdien šeit golf laukumā, jo mēs filmējam šeit golf laukumā. Vismaz interjers, tas, kas notiek ārā, to es neredzu, bet mēs atradāmies golf laukumā ar nolūku. Kāpēc? Mārtiņš Karsums staigāja garām viendien. Saku, Mārtiņ, tu cepuri uzliec galvā, saaugsties es, jo augstas pavasars. Mārtiņš saka, jāskatās kārtām cepuriem, jāskatās. Vakaru satiek Mārtiņu, Mārtiņam galvā cepure. Un kāda? Lasiet starp rindām. Es neko neteikšu tālāk. Rīgas Dinamo cepuri. Skaista cepuri. Jā. Un viņš tā arī aizgāja tālāk. Iespējams, domājot par nākamo sezonu. Aizdomājoties par nākamo sezonu. Visu raidījumu skaties 360 TV un Shortcut Films.